Labi, labi. Davai paplašini bišķi pa sieniņu. Labi. Bišķiņ zemāk, zemāk galviņu, ja viņam pastrādā rociņu. Zini, kā iesildi viņu, kā man Marieta, ja? Kā es ar... Oh, ai, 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 labs, ai, ai, ai. Klausi, zini ko? Iekšē roku gandrīz, kā man Marija? Lai, nu, cipa šeju, nu... Pagnūs, ja? Kā mēs? Uz, prosto uz, prāma, uz iekšu, ja? Ar roku, prosto pie kājas, uz šeit viņu. Nu, palots viņu, ja? Galvu. Rikšos, ja? Prām uz iekšu, ļoti, ļoti stingri. Vēl viņu, vēl. Tā, lai viņš uz, lai viņš uz leju, tā viņš paliks mierīgāk, ja? Vēl, davai, izsak pavadu un stingrāk, lai prosto, vo. Un viņš tāds, šito savu kāju ārējo, viņš arī, nu, uz priekšu labāk. Davai vēl viņu palot. Tam samaina virzienu un uz otru pusīti. Nu, vo, vajag viņu tā, cik tu viņu nejāji? 5 dienas jau? Jā. Nu, vo. Bet ar es viņu jāja 5. Tagad, ā, nu tā, 5 dienas gandrīz, nu. Nu, lo, davai. Paņem īsku pavadu, paņem šito iekšē īsāk, jā, un uz leju, un uz iekšu. Un viņš saka savu arēju kāju, lab, nu, uz priekšu, nu kā, labāk. Arī kājas sasildinās. Davai samainu virzienu. Šito pusīt viņu pa... Šito pusi viņš būs labāks. Īsāk un stingrāk paņem pavadu un uz iekšu viņu tā. Vēl. O, tak, vēl. Vo, vēl, davai, nebaidies. O, tak, un tūri arī iekšē šenkelīt, lai viņš viš un aplis aizsnā.